pressure. O! Travis. Nu, viņš jau res uz episodu. Ok, aizsam. Mums tagad spēlējos. Es varu runāt, lai viņš ieraksta arī to, ko runā. Jā, tu vari šitā arī. Jā. Viņš ieraksta to, ko es saku. Jā. Happy lemons. Okay. Happy lemons. Yeah, let's go happy lemons. Okay. 1, 2, 3. Happy lemons! Guys, jūs zināt, cik viņam plašs tas laukums ir? Kā mēs turēt? Tā normāli, jā. Jā? Es to nevaru redzēt. Okay. Labi. Are you playing? I can film. Nē, es nespēlēju. Lats skarība. Okay. Es esmu savainot, es nespēlēju. Es esmu... Nervs saspies, laikam? Nu jā. Kurā spēlē? Tas pirms diviem mēnešiem. Es vienkārši biju jau nopirkusi visu biļetes uz šeien. Jā. Nu jā, es jau nevaru atdot lidmašīnas biļetes, es domāju. Jāatbrauc vismaz uz šeien. Why you're smiling now? Like second ago, you were like angry. I was focusing. Camera crew. Hey,
afraid to call. So maybe it really was. This never lies. Yeah, yeah. It's the karma that strikes, you know.
Thank you.
забирайте, Ребекка свич, свич забирает на вторую. Thank you.